Re! Viss ēters ir te! Šodien daudzviet pasaulē notiek ukraiņu literatūras lasījumi, tāpēc 7. septembris izvēlēts, lai dzeju lasītu arī Rīgā, pretī Krievijas vēstniecībai pievēršot uzmanību Ukrainas karam un tā postošajām sekām. Jebkura dzeja, tā ir patiesa, ir pret karu. Lai gan droši vien mēs varam atrast pasaules vēsturē pietiekami daudz poēmu un slavas dziesmu dažādiem karavadoņiem vai uzvarām kaujās. Nu, visbiežāk tie dzejoļi neizdzīvo ilgi. Tie, kas atmasko kāru, tie, kas parāda kāru tādu, kāds tas ir, briesmīgu, bezjēdzīgu, necilvēcīgu, nu, tie dzejoļi, tā dzeja turpina dzīvot. Asins plūsti, visu vienā krāsā krāso, tiesas nebūs, spļaujiet caujās, tālāk pļaujiet. Šis lasījums ir, lai kaut kā parādītu, ka tas mums visus skar, nu arī, arī tos cilvēkus, kur nav pieredzējuši karu, tās bailes jau tāpat tevi aizskar un tas tāpat tevi nomāca un to tāpat ir jācenšas par to. Nīt kā nedomāt, bet tāpēc tas nosaukums tāds, ka pie kara nepierod, tāpat kā pie nāves jau nevar pierast. Pašreizēja situācija ir pagātnes koloniālo procesu politiskas vārdarbības summa. Šīm mazajām puzles daļiņām ir liela jēga, jo tās izveido to kopējo ainu par to, ka mēs saprotam, kur mēs atrodamies, mēs jūtam un saprotam, kur atrodas ukraiņi, un šo saikni mēs nekad neaizmirsīsim. Viena kāja karā gāja, asiņoja, nepārstāja, ievainota bija kāja, kāja rāpotāja. Tagad tā ir koka kāja, ķirmja bērniem mūža māja, kāda tur vairs karotāja, kāja čīkstētāja. Otra kāja padomāja, saņēmās un tālāk gāja. Pusi mūža dusmas krāja, kāja sargātāja. Otra kāja uzvarēja. Atpakaļ uz mājām skrēja, bet no mājām vairs nevēja, kāja nepaspēja. Pie kara nepierod un nepieradīs Aneta Lesīte un Igors Tunc, Latvijas televīzija.